Līvānu novadā jauno mācību gadu uzsāk visas esošās izglītības iestādes. Nevienu skolu bērnu trūkuma dēļ nav bijis vajadzības slēgt. Novada domas priekšsēdētāja vietniece Aija Usāne informē, ka kopumā šajā mācību gadā 8 Līvānu novada vispār izglītojošajās skolās mācības apgūst 1599 skolēni. 110 no tiem ir pirmo klašu skolēni. Ir strādāts pie šī jautājuma būtībā visu vasaru, lai interešu izglītība būtu ar nodrošinājumu arī no pašvaldības. Ir ļoti daudz atbalsta sniegt šajos jautājumos un ir sporta skolai atrasts finansējums mazliet no interešu izglītības. Un būtībā tātad arī sporta skolā pamata visi sporta veidi ir saglabāti un nodarbības notiks. Līvānu novadā darbojas viena pirmskolas izglītības iestāde – bērnu dārs Rūķīši, kurā dažādas iemaņas un prasmes apgūst ap 280 bērniem. Lai vecākiem būtu iespēja iet darbā un bērniem iespēja izglītoties, tad pie visām lauku skolām ir klāt bērnu dārza grupas. Tāpat pie lauku skolām izveidotas grupas, kurās 5-gadīgie un 6-gadīgie bērni apgūst viņiem izstrādāto mācību programmu. Savukārt drošas vides radīšanai Līvānu novada pašvaldība īsteno projektu bērnu iestāžu apmeklējumu satiksmes drošības uzlabošana Rīgas ielā 13 Līvānos, kas tiek īstenots par Eiropas Savienības līdzekļiem Latvijas un Lietuvas pierobežu sadarbības programmā. Šobrīd ļoti aktuāls bija autostāvlokuma izbūve pie bērnu dārza. Jo šeit uz Rīgas, kas ir arī tranzīta iela, veidojās ļoti bīstamas situācijas, kad stāvēja vieglās automašīnas uz Rīgas ielas nomalēm. Padomies laikā, kad tika izbūvēts bērnu dārs Rūķīši, šāds stāvlaukums nebija paredzēts, jo tolaik arī krietni mazākam cilvēku skaitam bija savs personīgais auto. Bez auto stāvvietas, kas paredzēta 22 vieglo pasažīru automašīnu novietošanai, jau ierīkota lietus ūdens kanalizācijas sistēma, 5 jaunas latērnes vēl plānots uzstādīt 2 soliņus, iezīmēt gājēju pāreju un veikt teritorijas apzaļumošanu. Piebildīšu, ka stāvlaukums pie bērnu dārza būs savienots arī ar pilsētas maršruta autobusa galapunktu, kas atrodas aiz gaisa tilta, tādajādi sakārtojot arī aptuveni 160 metru garu Rīgas ielas posmu. Būvdarbus pie bērnu dārza veic firma Ceļu būves IA Krustpils, kas uzdevumu soli izpildīt līdz oktobra beigām. Projekta kopējās izmaksas ir vairāk nekā 74,5 tūkstoši latu.